Заходим. Работаем. Tad jūs izmantojat valsts līdzekļus? Es nevaru komentēt, jo es neko nezinu. Jums neviens no teikti neko nezinu. Viņa zinājas Andrieja Kazlova? Es jums saku, ka viņa nav uz vietas. Harašo, neviens ir kāds uz vietnieks, ka ne? Nav nevienas. Galvenais redaktors. Vairāk, gandrīz miljonu no Rīgas domas. Nav cilvēks, kas strādā, kas var pastāstīt, ko jūs darat. Lūdzu, jūs varat pastāstīt, ar ko jūs nodarbojaties. A pa šim mums dažnie uhaģīt? Mēs priešu... Nevarat jūs viņu pasaukt, teiksim, nu, tas tomēr ir kā darba laiks, darbdien. Andrej Kozlov, kuris sēna na втором этаже, vai sēčas, praviņa? Давайте мы к нему сходим, он точно так же на ВСЛВ, на ПРСЛВ получал деньги. Давайте мы к нему сходим, все вместе спросим. Некур jūs neiesiet. Kāpēc? Tāpēc, jums vajag sarunāt, tikšanos, sarunāt, tikšanos. Mēs šitā satrunas, tas ir tradicionāli, jā. Я записывался в Рижскую думу к Андрею Козлову. Пожалуйста, в Рижской думе обращайтесь. Я обращался, он игнорирует, мы пришли спросить. Lūdzu, pastāstiet, kur šī nauda ir izlietot. Ja jūs nevarat pastāstīt, dodiet kādu, kurš var. Mēs nespēlēsim ping-pong. Vai ir kursi vēl šeit, ka jūs eksistējat za šot tavo, ka jūs barojat sevi pa mums nav? Rīžskajā dūma vidļēt mums finansīrovanī. Būt finansīrovanī visiek rīžām, mēs davno zaglohi. Predvībārni god Rīžskajā dūma patrātīja na dogovori sa SMI 1,2 miljona eur. Rīžskajā dūma, jo struktūra i predprijātie v prošlom predvībārnom gadu na različnī radio telesiužēta, takže publikāciju SMI, потратить 1,2 миллиона евро. В некоторых случаях оплачиваемые материалы четко отделены от обычных, где-то границы не стоит очевидно, в делах передачи ЛТВ запрещенный прием. Да, он вот там спрятался. Да, вот у него СМИ, у меня СМИ, он такой же владелец, как и я. Тут прямо так, хочу к нему. Давай проще сделаем, пойдем посмотрим кабинет. Слушайте, что вы вообще себя представляете? Я не могу понять. Что тут не понятно? А что тут не кабинет закрыт. Мы пойдем пока все вместе. Наверное, вар пасал Козлов. Надо же мажорчик иногда замечать. Охрану вызвали, Стасик. Да. Мы ничего не нарушаем. Мы хотим спросить, где наши налоги. Что? Налево, на второй этаж и направо. Он напротив туалета сидит. Мы его видели, мы все знаем. А, вы закрыли, да? Инслекс нормал. Да? Jums nav noteikti vispār nekādu komentāru. Wow! Vismaz jūs taču varat palīdzēt mums noskaidrot, kur roziet mūsu naudu, sazinoties ar savu vadību, pasakot, reiz ir Bariņš, Bariņš ir cilvēks. Jūs man padēj, jā, es saprotu, bet varbūt jūs varat izsaukt savu vadību vai vietnieks. Nu nav taču tā, ka nav vietnieka, pareizi. Nu ir kāds, kas, tad, ka viņš ir atvaļinājumā, kas pild viņu pienākumus, pareizi. Nu, kurš varētu zināt? Jā. Bet vienkārši, nav jums interesanti, kur tas viss paliek? Šobrīd šajā situācijā, noteikti varu jums pateikt, ka nē, vot tieši šitādā situācijā. A kādā citā? Jums nāk masu mediju un jūs ar viņiem nerunājat. Nu, ko mēs, lai, kā savādāk, lai ar jums rīkojas? Kā savādāk, lai jums runā? Jūs visu laiku atfutboļuvēt, nu, ne jūs tieši personīgi, nekas personiski, bet jūs vadīt. Atfutboļuvēt. Un jā, mēs sagatavosim gatavus atbildes, mēs izdomāsim ar juristiem, kā mums atbildēt, un tad jūs kādu uz oktobri nākat, vai ne? Visticamā. Pietiks tā, nu, rup sakot, aucīgi nodarboties. Pasaucat kādu no priekšniekiem, mēs gribam pārunāties normāli cilvēciski, mēs neko, nu. Jā, mēs to dzirdējām, jā, mēs ne, jā. Bet jūs taču varat sazināties vai no ar priekšnieku vai ar vietnieku. Nevarat? Tad jums nav nevienu telefonu numuru. Jūs melojat kameras priekšā. Ne? Nu, bet es jums pateicu. Nē, nu paga, bet jūs melojat, tad jūs piekrītat, jūs melojat kameras priekšā. Jums nav nevienu priekšnieku numuru, nevienu priekšnieku vietnieku numuru. Jūs taču varat uzzināt, mēs neprasam, lai jūs dodat mums zvanīt. Uzzvanat, pasakat, reku tādu situāciju, ir Bariņš kaut kādiem psihopatiem ieguvušies. Nezinām, kas. Psihopatiem ieguvušies, nevienam
netaisos zvanīt. Nu, bet jūs nesaprotat, tie bariņš ir psihopati, mēs neiesim prom, kamēr jūs nepiezvanīsiet. Tas tāpat atbrauks apsardzes. Jā, nu. Jūs vienkārši tiksiet izvadīt no šajienas ārā. Nu, to mēs vēl paskatīsimies. Tas ir vēl tikai, nu, saprotat, tas jau būs jums sliktāks PR's. Ja jūs tā risinās to problēmu, atbildot par nodokļu maksātāju naudu. Ja jūs par nodokļu maksātāju naudu nopirkt apsardzes atsūtīst mums virsu nodokļu maksātāju. Loģiski. Nu, tas diži smuki neizskatīsies. Tāpēc mans ieteikums jums, pa draudzīgam, izdarām visu foršu, mēs ātrā pazudīsim. Lai atbrauc kāds no priekšniecības vai no priekšniecības vietnieka. Un mēs parunāsim. Visu, mēs parunājam pusstundu, stundu, cik viņam ir laiks. Mēs parunājam un mēs aizbraucam. Varam ar grāmatu. Bet tagad jūs sūtīsiet apsvaru. Kur ir miljonu, kur ir, kā jūs esat iztērējuši miljonu mūsu naudas? Vai vienkārši atbildiet šo jautājumu, jūs nevarat dodiet kādu. Kādu kurš var, jā. Tiešām. Tā ir mūsu nauda. Nē, nu viņi mēs saprotam apsardzēju, jā, apsardzēju, tas ir viens, kuru viņi sūtīs par nodokļu maksātājiem naudu apmaksāt apsardzes. Tas ir saprotams, okei, okay. To mēs lūdzu apsēdīsimies, cik daudz apsardzes, kāda ambaļa, cik viņi ir pieklājīgi vai nē. Bet mums interesē, ko jūsu priekšniecība var mums izskaidrot par nodokļu maksātāju naudu. Pietiks izsaimniekot valsti. Jums ir bērni. Precējušies, nu, neizskatās. Vai gan, taču neizskatās. Un ja tiešām jauki izskatām, es ticu, ka jums ir raksturs ļoti lielis. Es saprotu, ka jūs esat uzvilkties, jūs noteikti katru dienu šitādu situāciju nesatopties. Bet jums, ja jums būs bērni, es ticamāk, viņi dabūs aizbraukumu valsts. Un tīrīt Anglijā pods viesnīcā kādā. Tā ir tā nākotne, ko jūs Latvijā gribat. Es ka kādam rūp nauda, kā tiek izsaimniekot. Tāpēc, ka jums jau nerūp. Jums ir tikai sava dzīve. Ar jūs esat runājuši ar pensionāriem, kas saņem 180 eiro pensiju? Un kad ir ļoti skumji. Un tāpēc mēs gribam, zinu, jūs saprotat, kāpēc mēs gribam dzirdēt atbildes? Es visu saprotu, bet es jau šobrīd nevaru nekādīgi palīdzēt. Tas ir ļoti vienkārši. Tas ir ļoti vienkārši. Vai nu priekšniekam, vai priekšnieku vietniekam. Labi, priekšnieks ir baigi aizņemts. Nu, viņam vietniekam, taču var uzzinīt. Vai tā ne? Nevar tā būt? Tieši šodien, es jums saku vēlreiz, tieši šodien ir tā sanācis. Ka ne priekšnieki, ne vietnieki. Ne priekšnieki, ne vietnieki. Čia ar mīļāko kaut copē, vai? Nu, bet kāds, taču ir, kas var sniegt atbildes? Grāmatas, kas varbūt var izskaidrot? Jo mēs medijiem jūs neatbildat, kam mēs varam prasīt? Jo jūs saprotat, jūs pateiksat, atnākat tad un tad, mēs sarunāsim ko tikšanos, mēs dabūsim jau sagatavot atbildes, tas arī būs viss. Mums tas neapmierē. О. Железный дорог. Давай, встаём. Вот, подожди, он только один приехал. Вперёд встаём, чтобы камера, ну. Happy birthday. Добрый день. Можно ваше удостоверение сразу попросить? Мы здесь в СМИ. Ну вот именно сегодня он поехал, наверное, на рыбалку. Или по мальчикам. Ну, это мы не знаем уже. Это как бы уже нормально считается. Если машина здесь, значит он здесь. Все очень просто. Он наверху, наверное, закрылся, да? Ну, он там откат получает от Нилы. Там, прикинь, там Ушаков случайно оказался, они там делят. Ушаков ему список вталкивает. Да может быть. А может они делят вместе? Ну, значит, не будем выходить. Нила ему дарит список все время. И дарит. Идеал. О, смотри, она тоже будет делать нам рекламу. Вот, давайте, и под хэштегом Евроскептик. Ну. В общем, к сожалению, здесь было примерно 5 съемочных групп, в Афинах, Афасонах, еще куча разных, около 7, около 1, мне кажется. Кто-то в Аэропорту шел, всем было одно. Да, наши деньги. Но журналисты, к сожалению, никогда не делают второго шага. Ты говоришь, что визит, который идут. Мы реально знали, что сделали второй шаг. Значит. Nu, mēs četros reku bijām. Nebija uz vietas it kā.
Audi Melnais, Kozlovam pietiek. Kozlovam nebija uz vietas. Nu, bet laikam viņam ir privāts šofers, jo pēkšņi Audi vairāk nav. Nu, mēs saprotam visu.